nu, pagājušajā nedēļā tomēr izskanēja solījums par to, ka kaut kāda skaidrība šonedēļ būs. Es saprotu, ka nebūs. Kāpēc? Kāpēc šodien tikšanās laikā netika? Es saprotu, pat diskusijas īsti nebija. Nu, šodien jāsaprot tā, ka piekdiena mums bija 1. marts, kas ir viens no pirmajiem datumiem, kad pašvaldības pieņem savus lēmumus attiecībā par skolu ekosistēmām. Un tieši pirms šī 1. marta mums bija tāds ļoti labs piemērs, teiksim, Tukuma novads pieņēma lēmumus par savām skolām, par savu skolu ekosistēmu. Un šobrīd apkopojot datus par to, cik daudz pašvaldībās ir jau pieņemti lēmumi, lai virzītos uz lēmumu, ir skaidri arī jāsaliek, nu, teiksim, tās pašvaldības, kas būtu gatavas startēt jaunā finansēšanas modelī, kas ir tās pašvaldības, kurām ir augsta gatavība, jo ir vēl nākamais datums, līdz kurām, teiksim, ārkārtas gadījumā pašvaldības var brīvprātīgi pieņemt šos lēmumus. Bet jūs taču zinājāt pagājušajā nedēļā, ka tas 1. marts ir tas datums, kad šie lēmumi tiek pieņemti, un tomēr bija kaut kāda cerība šo nedēļu. Nav nekas pamainījies? Būtībā, nu, kas pamainījies? Tas, uz ko mēs šajās sarunās raudzījāmies, kas, man liekas, ļoti svarīgi, ir ne tikai uz to, kas ir vajadzīgs pašvaldībām attiecībā pret izglītības kvalitāti, bet arī pret investīciju plānu, kas ir saistīts ar varām ministriju un satiksmes ministriju. Un tas, man liekas, ir tieši šī kompleksā jautājuma dēļ, lai mēs paskatītos uz situāciju tiešām kompleksi. Tas, ko es mēģinu saprast, vai bija vai nebija plānots šodien pieņemt lēmumu, vai ZZS šodien ācu sadarbības sanāksme ar domu, ka šodien būs kaut kāda vienošanās? Jā, mēs iepriekšējā tikšanās reizē paliks šī saruna, ka mēs turpināsim, un mēs esam gandarīti, ka šajā gadījumā jautājums par investīcijām ir atklāts, bet, protams, mums aizvien ir jāturpina sarunas par to, kas tad būs šo investīciju avots, jo piedāvātā valsts investīcija programma 75 miljoni, tā ir jāatrod finansējums. Līdz ar to mēs respektējam, ka koalīcijas partneri kopā strādā un meklē atbalstu, kā realizēt to. Nu, tad, lai cilvēki saprastu, investīcija programma, skolu tīkls, viena no tām problēmām, ko jūs, es atceros, pirms 3 nedēļām arī šajā studijā iezīmējāt, kas ir, ja skolas var ciet, jābrauc uz citām skolām pa ceļiem, ceļi nav salaboti un ceļu labošanai vajag finansējumu. Tas potenciāli, saprot, ir daļa no šī, kas izskan investīciju fonds. Ir karte, ir uzzīmēti, kuri ceļi, cik ilgā laikā ir jāsalabo un cik tas izmaksā, šobrīd šāds saraksts ir. Tātad pašvaldības savu ceļu karti sniedz satiksmes ministrijai, lai skaidri saprastu, kas ir tās summas, kas ir nepieciešams. Nu, teiksim, kur ir tie ceļa posmi, kur ir nepieciešams uzreiz ātrās investīcijas. Pašvaldības kopā ar varam ministriju ir salikušas to vajadzību sarakstu. Bet ir iesniegts agrīnām. Jau viss ir sarēķināts vai vēl tikai sniedz? Nē, ir daļa no pašvaldībām ir iesnieguši vai principā pašvaldības ir iesnieguši. Tad pēc šīm sarunām varam ministrija pārgājas pāri vēlreizai listei, kas ir tās akūtās vajadzības. Tādēļ arī tika noteikta šī summa, 75 miljoni, kas varētu būt investīciju pakete, saprotot, kādā veidā un meklējot arī finanšu avotu, lai ar to virzītos tālāk uz priekšu. Tā kā, kā es saku, šis ir komplekss jautājums, kur, nu, kā jūs redzat, mēs šobrīd arī nerunājam par izglītību, bet par tieši apkārt esošām lietām, lai vispār varētu tikt līdz skolu ekosistēmai. Un finanšu avots? Kļaviņas kundze droši vien skatās uz jums arī, tāpēc jaunā vienotība ir ar finanšu ministra portfeli, nu, droši vien tas būs gal galā jautājums jums. Jā, nu, droši vien, un tāpēc arī šis lēmums, kā mēs virzamies tālāk, vēl neiet tik raiti, saprotot, nu, ka mums ir pirmajā prioritātē ir aizsardzība, un ļoti daudz finanšu šobrīd ir nepieciešams visam, lai mēs nodrošinātu savu drošību. Nav vēl šīs naudas, finanšu ministrs vēl nav pateicis, ka šī nauda būs. Nav pateikts, kas būs avots. Ir skaidrs, ka tās finanses ir nepieciešams un ir tāda kopīga vienošanās, ka mums ir jāatrod šis finansējums, bet vēl nav skaidri iezīmēts, kas tas, nu, no kurienes tas finansējums nāks. Un Zaļo un Zemnieku savienība taiskaitā ar ekonomikas ministru nāk ar saviem piedāvājumiem, no kurienes šo naudu ņemt, vai jūs gaidat, kad partneri pateiks lūk no šīs kabatiņas? Jā, sarunās izskanēja gan no ekonomikas ministra, gan arī no citiem. Visi ir gatavi aktīvi iesaistīties un pārskatīt savus ministriju budžetus, jo tas, ko mēs sadzirdējām no pašvaldībām, ļaujiet man citēt vienu priekšsēdētāju, kurš teica, mēs gribam šo jauno finansēšanas modeli, bet palīdziet mums varēt. Un tas nozīmē, ka katrai pašvaldībai ir savas vajadzības un katra varēs izteikt viņas sarunās ar izglītības zinātnes ministriju.
Tur, protams, ir jautājums, ko par šiem 15 gadiem varēja un nevarēja izdiskutēt, bet koalīcija šobrīd ir tāda, kā tā ir. Jūs sakāt, 26. Gads tas varētu būt, un tad tie ceļi, kas ir plānoti, tās vēl neuzceltās skolas, kas būs vajadzīgas tur, kur no mazajām aizvērtajām skolām ies uz lielajām, kur nepietiek vietas, tās tad jau arī būs to 26. Gadu, nebūs taču. Man liekas, mēs saliekam vairākas lietas kopā. Arī šobrīd pašvaldībām ir iespēja pieņemt lēmumus par savām skolu ekosistēmām, un īpaši tur, kur ir skolas, tu vien otrai saprast, kur ir labāka kvalitāte un kā veidot šo vienoto labo skolu jau šobrīd. Un ir viena lieta, kas saistīta ar skolu ekosistēmu, un otra lieta, kas ir saistīta ar jauno finansēšanas modeli, kas nodrošina iespēju pašvaldībai, kam šobrīd likumā ir ļoti skaidri deleģēta, atbildību par kvalitāti, pieejamību un to, lai tiešām tie rezultāti būtu labi sakārtošana. Jo, lai kā tur arī nebūtu skolu dibinātājs, ir pašvaldība un pieņemt lēmumus par skolām var tikai pašvaldība. Un man liekas, ka tā lieta, kas netiek līdz galam ņemta vērā pašvaldībās, ir, ka tie cilvēki, ko viņi tur apmāca, pieņems lēmumu vai nu palikt tajā pašvaldībā vai nē, tieši tāpēc, kad izglītība būs laba vai nē. Un es domāju, ka ja pietiek ceļi aizbraukt uz bodi un tikt uz darbu, tad droši vien var atrast arī iespēju, kā bērnus nogādāt uz skolu un skatīties uz to nevis kā uz darba vietu, bet uz kā iespēju bērniem iegūt labu izglītību. Labi, nepaliksim tikai pie ceļiem, kas vēl izskanēja tajā diskusijā, kas iesākās pirms mēneša, ka uz austrumu robežu ir jāskatās caur drošības prizmu. To, manuprāt, jūs tieši arī teicāt. Tur jau no sākotnēji pierobežā ir bijuši atšķirīgi kritēriji, bet tad pa šo mēnesi kaut kas ir mainījies. Pavisam tur nav gara atbilde vajadzīga, vai tur ir kaut kas mainījies kopš tā janvāra vidus līdz šim brīdim attiecībā, piemēram, uz to, kāda būs kritērija attiecībā uz pierobežu? Jā, es gribētu teikt, ka ir mainījies. Mēs esam sarunās panākuši nelielu variāciju, ka šie kritēriji arī varētu būt daudz elastīgāki, līdz ar to nodrošināt skolu saglabāšanu tieši austrumu pierobežā. Kādi elastīgāki? Mēs runājam par pieejamības skolu optimālo klases lielumu. Un tā austrumu pierobežā tas varētu būt 45 bērni, optimālais klases, optimālā grupas lielums tieši vidēji aizglītības posmā. Vienā gadā. Nu, vidēji tas ir 15 vienā klasē, jā, tāds. Nevis 20 kā? Jā, nevis 20 kā tas bija pirms tam. Par šīm pieejamības skolām, lai skatītājiem skaidrs tā, tad jā, es saprotu, neatbilst tiem pārējiem kritērijiem, bet gluži vienkārši kaut kādi īpaši izņēmumi. Iepriekš izskanēja, ka tas varētu būt 15 vai par šo diskusiju laiku to ir kļuvis vairāk? Nē, mēs pieejamības skola savā būtībā nodrošina izglītību tajās vietās, kur viens vai nu pieejamības kritērijas netiek izpildīts attiecībā par laiku vai kilometru attālumā starp skolām, vai nu tur ir infrastruktūras problēmas, tiešām vecas skolas, kur vairāk bērni nevar būt, vai ir ceļa problēmas, teiksim, ka tas ceļš nav piebraucams, būtībā vai tā ir, teiksim, vienīgā skola kaut kādā noteiktā teritorijā. Bet vai šo skolu par šo diskusiju laiku ir kļuvis vairāk? Nē, skolu nav kļuvis vairāk. To, kurām būs šis status attiecīgi, kuras netiks slēgtas, jo tām ir piešķirts šis status? Nē, skolu nav kļuvis vairāk. Mēs vienkārši diskutējam, ir divas pašvaldības blakus. Kā pieņemt lēmumu, kurā pusē pašvaldības robežai šī skola būs, vai tā būs vienā pusē vai otrā. Jo jāsaprot, ja ir trīs skolas viena no otra tuvā attālumā, tad paliekot visām trim, tās visas skolas novājinās. Ja veidojas mazāk skolu skaits, tur ir vairāk resursu, ko var izmantot bērnu apmācībai. Es varbūt pārfrāzēšu jautājumu, Kļaviņas kundze, vai pa šo laiku bija skolu tīkls, kāds tas bija iezīmēts? Jā, pašvaldībām bija iespēja pašām finansēt, bet bija tas, kā tas bija iezīmēts. Vai pa šīm diskusijām, kas jums ir bijušas un vēl nav beigušās, tas tīkls ir mainījies, ir vairāk skolu, mazāk skolu? Es gribētu piebilst, ka šīs sarunas, kas bija ar visiem pieciem plānošanas reģioniem, ļoti labi iezīmēja, ka katrā plānošanas reģionā mēs esam identificējuši tās skolas, kas ir ārkārtīgi svarīgas tajā teritorijā. Un tādas ir apmēram piecas, mēs savā sarakstā redzam, piecas katrā plānošanas reģionā, un tātad attiecīgi kopā 25, un līdz ar to es gribētu teikt, ka tās sarunas ir ļoti svarīgas, jo tas ir tas individuālā pieeja katrai tās pašvaldībai. Tās bija plānotas slēgt, vai ne? Tās bija tās, kuras mēs ar šiem pieejamības kritērijiem skatāmies, vai viņas kvalificējās vai nekvalificējās, palikt vai nepalikt. Tātad 25. Un mēs vēl aizvien arī turpinām diskusiju par to, ka iespējams,
Es gribētu uzsvērt tiešām iespējams, ka tiek atvērts arī jautājums par to, ka ir iespēja pašvaldībām arī līdzfinansēt vidējās izglītības posmu, ja viņas tā uzskatīs par nepieciešamu. Kas vēl bija toreiz tajā ZZS janvāra paziņojuma, nu es pateiktu, pamatā? Jūs teicāt, ka reformas pamatā ir kvantitatīvie un nevis kvalitatīvie kritēriji vai tur ir kaut kas mainījies, jums pašai bija ļoti asa diskusija, atceros pie kolēģi Jāņa Dombura ar Rudolfu Kalvānu izglītības iestāžu vadītāju, asociācijas vadītāju. Viņš teica, ka no, piemēram, 10 mazajām skolām, kur varbūt viena vai divas ir ar ļoti augstiem sasniegumiem, sanāk pēc kritērijiem likvidēt visus, jūs teicāt, nē. Ir kaut kas mainījies šajā kvalitātes kritērijā? Ja mēs skatāmies kritērijiem, tad pirmais kritērijs būtībā ir pieejamības kritērijs, ko mēs skaidri esam definējuši. Viens ir laiks attiecībā uz mazajām klasēm, tātad 40 minūtes, lai nevadātu bērnus ar autobusu, un otra sadaļa, tātad vidējā izglītības posmā starp divām skolām attālums 50 km. Ja mēs runājam par kvalitāti, tad mēs ir trīs būtiski kritēriji. Viens ir pedagogu pieejamība, tātad mācību programmas pieejamība un arī infrastruktūra un labu pārvaldību. Un te jau ir tā pašvaldības loma izvēlēties, ja viņi redz, kur ir labāki akadēmiskie sasniegumi, kur ir spēcīgāka jauna skolotāja komanda, uz kuras bāzes, kur skolas bāzes viņi veido šo jauno kvalitatīvo skolu. Un tomēr no pašvaldībām parasti un no skolām izskan, lūk, mums tās sekmes virs vidējā, jums tad šie kritēriji ir pieņemami. Mēs vēl papildus kritēriju šai sarunā sadzirdējām, un ministra bija klāt ministru kabinetā, kad notika šīs sarunas, un to ļoti daudz izskanējumu pašvaldībām jautājums par iekļaujošo izglītību. Un kā piemēru varam minēt Rāmuļu pamatskola, lai sveiciens visiem tiem 3000 vairāk, kas savākuši parakstus, kas parakstījās, un tas, ko viņi uzsvēra, ka viņu pamatskolai būtiskākais ir tas, ka viņi iekļaujošā izglītībā ir brīnišķīgi, nodrošina kvalitatīvu izglītību. Un tas arī ir viens no tādiem netveramiem, bet ļoti svarīgiem rādītājiem. Tā ir vēl atsevišķa diskusija. Jā. Pavisam īsi, kad būs lēmums? Nu, es ceru, ka lēmums būs divu nedēļu laikā, jo mēs esam runājuši, nu, tās sarunas turpinās katru dienu. Un arī šodien pārunājot ar premjerministri, viņa nebūs nākamā nedēļā Latvijā, un līdz ar to mums ir mēs esam nolēmuši, ka tas varētu būt divu nedēļu laikā. Turpinot šobrīd sarunas paplašinātā formātā, gan par ceļiem, gan par infrastruktūru, par investīcijām. Pats galvenais neaizmirstot bērnus, kas šobrīd ir mazliet ķilnieku lomā, jo šī izglītības atšķirība reģionos un pilsētās joprojām atšķiras par gadu. Nu tad gaidīsim, kad vienošanās beidzot būs. Paldies jums šokar par sarunu, paldies arī jums skatītāji par uzmanību un tiksimies rīt.